Vēstuli no izmeklētājiem saņēmusi ne tikai Centrālā finanšu un līguma aģentūra, bet arī bijušais Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs. Viņš to dēvē par savu morālo attaisnošanu un finansiālo iegūmu rēzekniešiem. Aizdomas par krāpniecību bija saistītas ar projektiem, kuros būvdarbus veica Bartaševiča radiem piederošas firmas – Latgalija un Latgales būve. Mums ir nulles tolerance pret jebkādu veidu iespējamām krāpnieciskām darbībām. Noslēgtajā līgumā mums ir atrunāts tas, ka mums ir tiesības aizturēt šo finansējumu, apturēt finansējumu, ja mēs saskatām kādus riskus. Rēzeknes projektu lieta beigta pēc 2,5 gadus ilgas izmeklēšanas. Finansējums, ko Centrālā finanšu un līguma aģentūra tagad pašvaldībai izmaksā 1,2 miljoni eiro, gan nepaliek pašvaldības budžetā. Tie jāmaksā valsts kasei. Domes lēmums savulaik bija palikt parādā tai, nevis būvniekiem. Viena projekta sakarā bērnu dārza rotaļa remontam dome no Eiropas Savienības finansējuma atteicās būvdarbus apturot. Šobrīd finansējums budžetā nav, līdz ar to mēs domāsim, pieņemsim lēmumu, ko darīt ar šo projektu, jo viņš ir pusratā atstāts, viņš nav, būvdarbi ir uzsākti, bet realizācija nav ne tuvu vēl pabeigta, tā kā tur būs jālēm vai par konservāciju vai iespējams arī par projektu pārtraukšanu. Rotaļas audzēkņi apmeklē citus bērnu dārzus, bet tas nav risinājums uz palikšanu. Ja bērnu dārza pabeigšanai naudu neizdosies atrast, līgumu ar Latgaliju iespējams lauzīs. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.